Re, viss ēters ir te! Un pēc nogurdinoša ceļa un paglābšanās no kara, priekšā vēl daudzas stundas rindā pēc palīdzības. Tādā viņš šodien bija vērojama Rīgas kongresu namā. Galvenais galvaspilsētas bēgļu koordinācijas centrs šodien netika galā ar lielo cilvēku pieplūdumu. Milzu rindas veidojās arī tāpēc, ka brīvdienās centrs nestrādāja. Rīgas doma plāno atvērt vēl vienu centru bijušās Rīgas Tehniskās universitātes telpās, bet tas varētu notikt tikai nākamajā nedēļā. Un plašāk nākamajā sižetā. Jo tuvāk ieejai, jo lielāka drūzmēšanās. Šādi skati šodien bija vērojami pie Rīgas kongresu nama. Bet iekšā cilvēku vēl vairāk. Nav kur apsēsties vai pat apstāties. Ja vēl pagājušās nedēļas otrajā pusē situācija ar bēgļu plūsmām stabilizējās, tad līdz ar dīkstāvi brīvdienās šodien atkal pārslodze. Diemžēl netiek izslēgts, ka šodien varētu būt tāda diena, kad vairāk cilvēku varētu nogaidīt līdz pat vakaram, bet tā arī nesagaidīt savu rindas galu, kas jau liecina, ka tā situācija atkal ir tikpat slikta kā pagājušās nedēļas sākumā. Taču neraugoties uz to, darbu brīvdienās aizvien neizskata. Tāpat vēl aizvien piedāvājumu iespēju pierakstīties uz citu dienu un atnākt citā laikā. Protams, cilvēkam tā vajadzība ir ļoti steidzama un atkal ir runa par izmitināšanu, kas ir vienīgais patiešām pa īstam steidzamais pakalpojums, kas nevar pagaidīt nevienu dienu, tad tas tiek nodrošināts neatkarīgi no tā, vai šodien vēl pieņemam vai nepieņemam jaunus klientus. Un pieraksts uz kādu citu laiku pildās zibenīgi, pašlaik jau uz piektdienu. Tāpēc tomēr veidošot vēl vienu šādu centru Vecrīgām bijušās Rīgas Tehniskās universitātes telpās. Kongresu namā tiks atstāti tikai sākotnējie pakalpojumi un reģistrēšanās, viss cits no pirmdienas pārcelsies uz RTU bijušo ēku. Ņemot vairāk, kad māja kādu laiku nebija izmantota, bija jāpieslēdz apkuri, drusku viņi jāuzsilda, notika ģenerālā tīrīšana. Mēģinām sakopt elektrības tīklus, datoru tīklus, tas viss ir jau ļoti labi uz procesa beigu pusi. Tā jaunais centra vadītājs par to, kāpēc jāgaida vēl viena nedēļa. Rīgā līdz šim izmitināti vairāk nekā 700 bēgļi, brīvdienās sākta privātpersonu uzrunāšana. Proti apzinot visu to cilvēku iespējas pieņemt bēgļus, kas iepriekš pauduši gatavību to darīt. Mēs šobrīd esam pieteikušies palīgā Rīgai, apzinot tos cilvēkus, kas ir pieteikušies Rīgas reģionā to darīt. Mēs uzdodam papildus jautājumus, noskaidrojam, vai cilvēks tiešām ir gatavs piešķirt to savu mājvietu, kuru viņš ir piedāvājis anketā. Tā kā šobrīd notiek aktīvs apzināšanas darbs, kas iekļaut daudz, daudz zvanīšanas, un to mēs turpināsim arī šovakar. Svētdien apzvanīts gandrīz 500 cilvēku, un tā pagaidām ir tikai daļa Latvijas iedzīvotāji, kuri izteikuši vēlmi palīdzēt. Vita Onstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.